Sveicināti skatītāji! Eterā raidījums Top Latgale. Un šodien pieskarsimies lauku ikdienai, kā arī izglītības reformu tēmai. Mūsu viesi šodien ir Daugavpils novada domas deputāts, Bikernieku pamatskolas direktors Aleksejs Maskevičs. Labvakar! Labvakar! Bet kā jau ierasts, sāksim ar ziņu apskatu. Vakcinācija pret COVID-19 ir galvenais princips, lai skolēni atgrieztos skolās rudenī, tā ziņo izglītības ministre Anita Mužniece, kura uzskata, ka vakcinēt ir nepieciešams katru bērnu, kuram ir pieejama vakcīna. Protams, šajā jautājumā jaņem vērā arī vecāku viedoklis. Ministra atgādināja, ka no atvaļinātām mācībām visvairāk cietusi pamatskola, un lai atjaunotu mācības klātienē, skolēnu un skolotāju dalība vakcinācijas procesā ir ļoti svarīga. Tajā pašā laikā valsts ierēģi neizslēdz, ka epidemiologiskās drošības pasākumi būs jāievēro arī jaunajā mācību gadā. Saima galīgajā lasījumā apstiprināja jaunu likumu par fiziskās personas atbrīvošanu no parāda saistībām līdz 5000 eiro. Grozījumi stāsies spēkā 2022. Gada 1. Janvārī. Šī iespēja būs pieejama cilvēkiem, kuru vidēja ienākumi pēdējā gadā nav sasnieguši minimālo algu, kā arī maisaimniecībām, kuram ir maznodrošinātās vai trūcīgās status, ne mazākā 3 mēnešus no pēdējiem 12 mēnešiem pirms pieteikuma iesniegšanas. Jaunais lēmums netiks piemērots tiem parādniekiem, kuriem ir nodrošināti kreditori, kā arī personām, kuriem ir nekustamais īpašums ārpus Latvijas. Pretendentam savu parādu saistību norakstīšanai būs jāuzraksta iesniegums un jāiesniedz to zvērinātam notāram. Pieteikuma izskatīšanas laikā būs nepieciešams iziet nodarbinātības valsts aģentūras sniegtos finanšu pratības kursus, kā arī jāsniedz zvērinātam notāram tā pieprasītā informācija. Pat laba un vienīgā pieejamā procedūra fiziskajām personām, kuras nevar sekt savus parādus, ir ierosināt tiesvedību par fiziskās personas maksāt nespēju. Un lai persona uzsāktu maksāt nespējas procesu, tas parādi nedrīkst būt mazāki par 5000 eiro. Turklāt pieteikuma iesniegšanai jāsamaksā valsts nodeva, kā arī jāvaic maksāt nespējas iemaksa. Kopš šī gada aprīļa beigām Saskaņas pamatskola pamazām pārvada mēbeles un aprīkojumu no ēkas Saules ielā 7 uz atjaunoto bijušo 5. Pamatskolu parādas ielā 7. Šis process ir gandrīz pabeigts, un tagad ir nepieciešams aprīkot klases. Iepriekš šajā ēkā veiksmīgi pabeigts vērienīgs renovācijas projekts, kas skāra visas telpas. Tāpat kā vairākās citās pilsētas skolās, piesaistot ar aflīdz finansējumu, šeit tika nomainītas ūdens apgādes, ventilācijas un apkuras sistēmas, veikta iekšējā pārbūve un būtiski uzlabota mācību iestādes materiāla tehniskā bāze. Augstiem eksploatācijas standartiem tagad atbilst daudzas auditorijas, jo īpaši ķīmijas, fizikas, mājturības, informatikas kabineti un aktu zāle. Iegādātas arī jaunas ergonomiskās mēbeles. Atjaunota sporta zāle, kas šobrīd tiek izmantota kā masveida vakcinācijas centrs. Līgums par zāles izmantošanu šim mērķim beigsies 31. Augustā. Daugavpils izglītības pārvalde, atsaucoties uz izglītības un zinātnes ministriju, norāda, ka izredzes no 1. Septembra atgriezties skolās klātienes mācībām šobrīd ir diezgan lielas, lai gan konkrēts lēmums joprojām nav pieņemts. Visticamāk, Saskaņas skolas, kā arī citu pilsētas mācību iestāžu audzēkņi atjaunotajās klasēs varēs atgriezties rudens sākumā, taču COVID-19 dēļ nav izslēgti noteikti ierobežojumi. Savukārt jautājumi par bērnu un jauniešu centra jaunība pārvietošanos uz ēku Saules ielā 7 jāatrisina līdz šī gada jūlija beigām, kad tiks pieņemts lēmums par objekta siltināšanu. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa. Tuvākajā nākotnē pilsētnieki var nerēķināties ar vienības tilta šuvju kapitāla remontu. Kapitālie darbi, kas šobrīd ir nepieciešami vienības tiltam, ir visai hidroizolācijas nomaiņa tilta garumā, punktveida betonēšanas darbiem un asfalta ieklošana. Un jāsaprot, ka ja pilsētā nav otrā tilta, kā arī apvads ceļa, kur varētu apbraukt šo posmu, tad uzsākt kapitālo tilta remontu būtu utopiski. Atgādinām, pagājušā gadā pašvaldība plānoja veikt tilta deformācijas šuvju atjaunošanas darbus, bet uzņēmums, kas pieteiktos darbu izpildēji, tā arī netika atrasts. Tāpēc 2020. Gada nogalē aprobežojās ar lokāliem remontdarbiem, kas bija saistīti ar nozīmīgā objekta hidroizolāciju un betonēšanu. Daugavpils Kroša rūpnīcai tiks piešķirti 6000 eiro, lai saglabātu šīs vietas slavēno torni, kas kalpo arī kā turisma objekts.
Finansējums tika piešķirts Nacionālās kultūras mantojuma pārvaldes veiktajā ikgadējā konkursa rezultātā. Šogad atbalsta piešķiršanai tika iesniegti 195 pieteikumi, taču valsts atbalsts tika piešķirts tikai 61 projekta gadījumā, no kuriem 10 tiks realizēti Latgalē. Daugavpils Kroša rūpnīca ir Baltijā vienīgā munīcijas ražotne, kas ir atvērta turistiem. Tai atrodas arī uz doto brīdi Eiropā vecākais funkcionējušais skrošu liešanas tornis. Skrošu rūpnīca ir konkursa Eiropas kultūras turisma tīklas uzvarētājs nominācijā industriālais mantojums turismā. Svelmainās vasaras dienas daudzi pavada atpūšoties pie dabas, taču neapdomīga un pārgalvīga rīcība nereti noved pie traģiskiem negadījumiem. Lai tas nenotiktu, der atcerēties par dažu drošības noteikumu ievērošanu. Gada siltākie mēneši ir laiks, kad notiek visvairāk nelēmas gadījumu pie un uz ūdens. Pērn peldēšanas sezonas laikā Latvijā atpūta pie ūdens traģiski beidzās 58 cilvēkiem, tai skaitā 5 bērniem. Peldoties, centieties izvēlēties īpaši šim mērķim paredzētās vietas. Daugavpilī ir 3 oficiālas publiskās peldvietas – Lielā Stropu ezera centrālā pludmale, Stropu Vilnis un Šūņu ezers. Centrālajā pludmalē un Stropu Vilnī regulāri dežūrē pašvaldības policijas glābēji, pie kuriem var griezties arī, ja atpūtas laikā gūtas traumas vai radušās kādas citas veselības problēmas. Peldoties Stropu centrālajā pludmalē aizliegts peldētais bojām. Ja tuvumā oficiālas peldvietas nav, tad jāizvēlas vietas, kur krāsti ir lēzeni un vēlams ar cietu pamatu. Nepazīstamā vietā uzreiz nedrīkst lēkt ūdenī. Ja pārkarsāt saulē, ūdenī jāiet lēnām, lai nebūtu strauja ķermeņa temperatūras maiņa, jo var sākties krampi. Upēs jāizvēlas vieta, kur ir vismazākā trauma, tuvumā nav atvaru vai citu bīstamu vietu. Alkohola lietošana un atpūta pie ūdens nav savienojamas lietas. Pēc VUGD datiem lielākā daļa cilvēku noslīgst būdami alkohola reibumā. Atgādinām, ka grādīgo dzērienu lietošana Daugavpils sabiedriskajās vietās, tajā skaitā pludmalēs, ir stingri aizliegta. Īpašu uzmanību atpūšoties pie ūdens jāvelta bērniem. Viņiem drīkst ļaut peldēties tik tālu, cik pieaugušais var labi redzēt un nepieciešamības gadījumā ātri pastiekties palīgā. Peldēt nepretējiem uz ūdens palīdzēs noturēties tikai speciālā peldveste. Savukārt piepūšamie peldlīdzekļi, tādi kā riņķi, matracīši, bumbas un citi bērniem noder tikai rotaļām, turklāt pieaugušo uzraudzībā. Ja redzat kādu slīkstam, atcerieties, slīcē glābšana var apdraudēt pašu glābē, tādēļ vispirms jānovērtē situācija un savas iespējas. Visdrošākā ir glābšana no krasta, nelēmē nonākušajiem pamatot virvē iesietu glābšanas riņķi, bumbu vai kādu citu peldošu priekšmetu. Nekavējoties izsauciet glābēju, zvanot uz tālruni 112. Uzmanīgiem jābūt ne tikai pie ūdens, bet arī kurinot ugunskurus un grilus. Daugavpilī to atļauts darīt tikai speciāli ierīkotajās atpūtas vietās. Pirms došanās prom, uguns ir jānodzēš, lai tas neuzliesmotu no jauna. Visērtāk ir paņemt līdzi pudelē ūdeni, ko uzliet virsū. Ja esat ieplānojuši pastaigu vai atpūtu mežā, atcerieties, ka visā valsts teritorijā no šī gada 26. aprīļa ir noteikts uguns nedrošais periods, kura laikā aizliegts kurināt ugunskurs mežā un purvos, izņemot īpaši ierīkotas vietas. Ja redzat, ka mežā izcēlies ugunsgrēks, par notikušo nekavējoties jāziņo zvanot uz numuru 112. Esiet uzmanīgi, lai šī vasara paliek atmiņā tikai ar patīkamiem piedzīvojumiem. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa. Un atgriežamies pie mūsu sarunas. Atgādināšu, ka šovakar mūsu viesis ir Daugavpils novada domes deputāts, Vikernieka pamatskolas direktors Aleksejs Maskevičs. Maskevičs kungs, pavaicāšu jums, ka skolas direktoram mācību gads ir noslēdzies. Un it kā ir laiks rezumēt šo jauno formātu, kuru, diemžēl, mums nācās šajā situācijā pieņemt, pusotras gads atklinātājs mācībās. Pie kādiem secinājumiem mēs varam nonākt un ko sola eksāmena rezultāti un pārbaudas darbu? Nu jā, diemžēl pārbaudas darbu rezultāti, kas ietver sevi gan diagnostējušos darbus, gan centralizētos eksāmenus, jā, nu neliecina par to, ka par kaut ko labu, jā. Tas noteikti liecina par to, ka mūsu skolas strādā ļoti profesionāli, talentīgi pedagogi, kuri var iedvesmot bērnus un atrast to stimulu, kāpēc viņam vispār vajadzēja mācīties. Runājot par perspektīvu, kas mums gaida, kas varētu sagaidīt skolu,
Protams, izkristalizējas noteiktas problēmas, kuras mums vajadzēs tad atrisināt. Un tas problēmas pirmkārt ir saistītas ar to, ka valsti kopumā ir pieaudzis to skolēnu skaits, kuriem vai nu draud vai paliek uz otro gadu. Tas ir pirmais jautājums. Un vēl viena lieta, ka daudzi izglītības nozares eksperti uzskatā, ka tas sēkas, tas attālinātās mācības sēkas, mēs tad jūtīsim tā tuvākajā nākotnē. Jo dažās pakāpēs ir ļoti nopietnas problēmas. Piemēram, ja mēs runājam par bērniem, kuri nāk no krieviski runājušam ģimenam un tie mācas skolā ar latviešu valodas tā apmācību, tad daži bērni jau paspēja aizmirst valsts valodu. Tas ir pirmais punkts. Varētu tas smieklīgi izskatīties, bet tā ir nopietna ļoti problēma, ja? Jo valoda tā ir tā lieta, tas instruments, kuru vajag pielietot un lietot. Un ja ģimene tā nelieto, bet skola bija tad vienīga vieta, kur viņš vai viņa varēja tad to lietot un runāt, ja? Izmantot. Tad tiešām tā ir problēma. Vēl viens aspekts, tā varētu būt sākumskola, ja? Jo es arī pēc bērniem, kas mācas Bikinieku pamatskolu, varu secināt, ka pirmajā klasē un arī pārējais bērni paspēja aizmirst daži gan alfabētu, gan arī tad reizināšanas tabulu un visu pārējo. Diemžēl. Secinājums pagaidām paliek atvērts, jo lēmumu šeit nepieņemt, kā saka, novada ziņā, šeit lēmumu pieņem valsts ziņā un, diemžēl, diktē arī situācija. Kādu jūs redzat jauno mācību gadu? Šeit savukārt varšos jāatkalpījums kā direktora. Vai būs jāatkārto jaunā mācību vēl? Viennozīmīgi 1. septembrī mums vajag sagaidīt skolas. Ja? Mēs nevaram sev atļauties turpināt no to procesu, kas šobrīd ir notiek, jā, jo tajā gadījumā mēs tad varam nokļūt vēl lielākā tad bēdre, jā, un tā būs jau visas nozares katastrofa. Jā. Runājot arī par citiem aspektiem, jo šobrīd mēs turpinām īstenot, realizēt, ievest, tā teiksim, tad kompetenču reformu, jā, par ko jau visi tad aizmirsa. Par reformu parunāsim nākamajā blokā. Kā minēja vismaz mūsu Daugavpils domas pārstāji vakardien arī tiešā ēterā, kad ceļš uz vakcināciju, skolātāju vismaz vakcinācijas arī tas būtu ceļš uz normālāku darbu klātienē. Kā jūs domājat? Viennozīmīgi vakcinācija tā ir viena no iespējām, kuru jāizmanto. Jo tiešām tas ir tas mehanizms, ar kuru mēs varam pātrināt šīs problēmas atrisinājumu. Ja, bet viennozīmīgi šis process jābūt brīvprātīgs un bez tā vārdarbības. Un visas skolas 1. septembrī vai tomēr ne visas vairs savas durvis Augšdaugavas novadā? Vai šīs gads ir nācies ar kādiem optimizējumiem? Uz dotu brīdi, runājot par Daugavpils novadu, pieņemts lēmums. Kidošana labošos Augšdaugavas jau novadu. Jā, bet es tā par Daugavpils novadu, par ilgst es nepateikšu par Daugavpils novadu. Jā. Pieņemts lēmums, ka Medumu pamatskola tiks pievienota Sventas vidusskolai un tiks izveidota filiāla. Tas ir vienīgās fiziski mācību iestāde paliks tad uz vietas, jā, vienīgais tad mainīsies status. Un vispār tad kopumā mūsu pašvaldības pozīcija, lai saglabātu visas mūsu skolas, jo gan finansiāli, gan loģiski, jā, ir daudz izdevīgāk pašvaldībai uzturēt šīs iestādes nekā tad aizvērt. Un turpināsim par reformām izglītībā jau pēc īsa brīža.
Un griežamies pie mūsu sarunas. Atgādināšu, ka šovakar ciemos pie mums ir Daugavpils novada domes deputāts, Vikernieku pamatskolas direktors Aleksejs Mackevičs. Un šobrīd par reformām parunāsim. Ja runājot par izglītību, pēdējā laikā tas ir aktuālākais jautājums, un, diemžēl, tās reformas nelīdz galam vēl ir izprotamas cilvēkiem, un tomēr tam nevar rēķināties. Kādas izmaiņas sagaidīs skolotāji, skolēni, viņu vecāki tuvākajā gadā divos? Nu, 1. septembrī uz kompetenču pieeju tad pāries 2., 5. un 8. klasē, jā, kā arī vidusskolas 11. Klasē. Protams, šis jautājums ir ļoti svarīgs un aktuāls, jo principā tas ir tā pamats, kā dzīvos, kā attīstīsies mūsu izglītības sistēma. Viennozīmīgi ir joprojām ir ļoti daudz jautājumu un problēmu, par kuram es personīgi jau daudzkārt sarunas gan ar bijušo ministri runāju, gan ar Valsts izglītības satura centra vadītāju. Mans priekšlikums bija vismaz uz kaut kādu laiku tā atlikt šīs reformas ieviešanu, jo pēc būtības šī reforma ir apstādināta, ja? Jo tas būtība un mērķis, ko mēs gribam sasniegt, nav īstenojams šobrīd, kamēr mēs mācāmies tad attālināti, jo tur pamata bija bērnu komunikācija un sadarbība, ko mēs nevaram nodrošināt ar tām tehnoloģijām, kas šobrīd ir pieejamas. Jā. Tad uz doto brīdi jūs uzskatāt, ka attālinātas mācības nav savienojamas ar šo to reformu? Noteikti ne, vismaz sākumskolas un pamatskolas tad posma. Jā. Protams, vidusskolas skolani ir daudz neatkarīgi, jā, un viņi jau pastāvīgi var pieņemt lēmumus, ja? Bet sākumskola, kur ir nepieciešama tad pedagoga iesaistīšana un klātbūtnē, ja? To ļoti grūti īstenot. Uh-huh. Kas ir šī kompetenša izglītība? Pāris vārdos, jo cilvēki daži varbūt pat nezina. Jā, to, ko mēs redzam 1., 4., 7. klasē, jā, tā ir būtība, ka bērns pats mācas sadarbojoties ar bērnu. Piemēram, ir divi cilvēki, mēs sēžam, mums ir konkrēts uzdevums klasiski, kā atrisināt to uzdevumu, varēt mums to pastāstīt skolotājs. Šobrīd mēs paši varam izmantot visas instrumentus, kas mums ir pieejami internets, dators, grāmata, citi mācību materiāli. Mēs paši varam atnākt pie rezultāta. Uh-huh. Sapratu. Tiešām atlaināti to diezgan grūti panākt. Lauku skolas. Vai tām ir nākotnes perspektīva? Es uzskatu noteikti, jā, jo lauku skolas strāda ļoti profesionāli un kvalitatīvi pedagogi. Jā. Par to arī liecina mūsu sasniegumi valsts mēroga gan olimpiādes vai citus pasākumus. Jā. Vienīgais, protams, mums samazinās to bērnu skaits, jā, jo tā izvēle katru gadu kļūst mazāka. Jā. Bet neskatoties uz to, vēlreiz tad pateikšu, ka īpaši lauku skolas strādā īsti entuziasti, jā, kuri neskatoties uz visam grūtībām, strādā un turpinās strādāt bērnu labā. Sakiet, kā ir šo skolu finansēšana? Vai Daugavpils novads joprojām ir gatavs palīdzēt atbalstīt finansiāli? Jā, arī uz doto brīdi lielākā izdevuma pozīcija ir izglītība mūsu budžeta. Jā. Es domāju, nekas neliecina par to, ka kaut kas varētu mainīties. Jā. Vienīgais, katru gadu mēs atradam jaunas
resursus, jaunas vietas, kā mēs varam vai nu atvieglot dzīvi mūsu pedagogiem, vai nu kaut ko uzlabot. Piemēram, šogad mēs pirmo reizi visus pedagogus apdrošinājam. Ja, tā veselības apdrošināšana, īpaši pandēmijas tad laika, ir ļoti laba lieta, ko pedagogi izmanto. Ja. Arī citas lietas mēs mēģinām tad iztenot. Nu, es domāju, darīsim visu, lai mūsu izglītības iestādes attīstītos arī turpmāk. Un atgriežoties pie sekmēm, vai ir kaut kādi arī radījumi, kā veicas mūsu novada, nu, bijušā Daugavpils novada skolēniem, salīdzinot ar citu Latviju, teiksim, pēc vidējām eksāmena rezultātu? Šeit Jevgeņis var uzreiz pateikt, ka tā situācija ļoti atšķiras no novada uz novadu. Ja? Ļoti, piemēram, Daugavpils novada, mums nav nu, tā izteikta centra, ja? Nu, mums nav tāda nav lielas pilsētas, piemēram, ja, kur varētu nu, tā akumulēties, nu, tā akumulēties tie labākie skolēni, piemēram, ja mēs paņemsim kaut kādu citu novadu, tur varētu būt centra gimnāzija. Ja? Vai kaut kas mainīsies tagad, kad būs Ilūksne? Noteikti, jo tā konkurence arī iekšēja, ja, kas varētu būt starp vidusskolam un pamatskolam, droši vien, es domāju, nu, tā laba ziņa tad mainīsies. Ja? Jo vairāk to izglītības iestāžu, nu, par ko arī pētījumu liecina, kāpēc mēs noteicam to skolenu skaitu skolas, lai būtu konkurence, jo konkurences ceļa arī rādas rezultāti. Ja? Tāpēc es domāju, tikai par labu var nākt. Un jau pēc īsa brīža turpināsim par dzīvi novadā kā tādā. Un atgādināšu, ka šodien mūsu sarunas viesis ir Daugavpils novada domes deputāts, Bikarnieku pamatskolas direktors Aleksejs Mackievičs. Un pievērsīsimies dzīvei novadā, jo, zināms, ciematā ir skola, kultūras nams, bibliotēka, kas nav mazsvarīgi attīstas ceļu infrastruktūra, tad ciematā arī dzīve. Ja tā nav, ciemats pamazām mirst, diemžēl. Pirms vairākiem gadiem jūs panācāt, ka ceļš uz Bikarnieku ciematu tika noasfaltēts. Kas ir mainījies šajā laikā? Nu, noteikti ceļš nāc tikai par labu gan pagasta attīstībai, gan skolas attīstībai. Nu, pirmkārt, vajag pateikt, ka jau uz dotu brīdi Bikarnieku pamatskola, 4. daļa no izglītojumiem, ir no pilsētas. Jo ceļš kļuva gan daudz ērtāks un arī drošāks. Vēl viena tendence, ko mēs pamanījām, neskatoties uz to kopējo ainu, jo demografijas nu, tā, cilvēku tad skaita samazinājums valsti, nu, novērojams gandrīz visur. Ja? Un uz to, diemžēl, mēs tā ietekmēt nevaram. Bet arī uz Bikarnieku pagasta tad pārcēlas tad ģimenes ar bērniem, ja? Un mēs arī redzam attīstības perspektīvu arī skolai. Ja? Nu, vismaz, ja mēs runājam par 10 gadiem. Ja? Nu, viennozīmīgi ceļš tas ir nu, tā attīstības motors. Ja? Piemēram, ja mēs tad pateiksim par citiem pagastiem un paņemsim Kalkunas pagastu, ka piemēru, kas ir tuvāks pilsētē, ja? Tiklīdz parādās jauns ceļš, noasfaltēts ceļš, ja? Blakus parādās arī jaunas mājas. Ja? Jaunas mājas tie ir iedzīvotāji. Iedzīvotāji tie ir nodokļi, pašvaldības ieņēmumi, kurus mēs varam attīstīt turpmāk novada attīstībai. Mm-hmm. Sakiet, Daugavpils novadam iepriekš ceļu infrastruktūras uzlabošana ir bijis viens no primārajiem mērķiem. Vai tas arī paliks nākotnē? Jā, pārliecināts, ka arī turpmāk mēs darīsim visu, lai uzlabotu mūsu ceļu infrastruktūru. Šeit ir divi veidi, kā to var panākt. Pirmkārt, sadarbība ar valsts institūcijām, ministriem, satiknes ministru pirmkārt, jo mūsu teritorija ir arī un daudz valsts ceļu, ja,
kurus uztur tieši valsts iestādēs. Runājot par pašvaldības ceļiem, viennozīmīgi mēs šobrīd darām visu un turpmāk darīsim, lai nu, vismaz būtu iespēja ieguldīt vai paņemt aizņēmumus valsts kasē, lai arī turpmāk darīt to, ko mēs jau paspējam izdarīt Naujenes pagastā, kur nosvaltējam gandrīz visus ciematus. Ja? Un tā dzīves kvalitāte ja? Un attīstība uz priekšu noliecina par to, ka tas bija pareizs lēmums. Uh-huh. Un sakiet, lūdzu, kas ir tie projekti, kas šobrīd vai arī tuvākajā nākotnē tiks īstenoti šajā ziņā? Jā, ja mēs runājam par ceļu infrastruktūru, tad viennozīmīgi Naujenes pagasta mums vajag pabaigt ciematu nosvaltēšanu. Runājot par Kalkunas pagastu, protams, tas ir ceļš uz Vasarnīcam, kur koncentrējas ļoti daudz, nu vismaz 3000 tad iedzīvotāji. Tas ir ceļš uz Dzipciārku, tad Birkinēļu D Vasarnīcam. Arī runājot par ceļu, tas ir vecais Ilgstes ceļš no Sventes pagasta un Ilgstes pilsētas teritorijā. Ja? Un daudzi citi projekti, ja? Kuri ir ierakstīti valsts investīciju plānā un pašvaldības mērķos. Uh-huh. Un tas, piemēram, uz laikam lielāko, ko jūs pieminējāt, kur 3000 vasarnīcās dzīvo Kalkunas pagastā, tas jau tiek iztenots, vai ne? Ir noslēgts līgums ar uzņēmumu un šos darbus veiks Latgales ceļdēris, jā, bet, diemžēl, lielu apjomu dēļ mums valstī jau trūkst gan darba spēku, gan tehnikas, lai to uzreiz tā iztenotu un būvnieki plānu tuvākajā nākotnē uzsakt šos darbus. Uh-huh. Vai varam gaidīt to šovasar? Viņam dots termiņš 5 mēneši, kuru laiku viņam vajadzēs tad pabeigt un nodot to ceļu. Aha, tad jau runa ir par ceļa nodošanu 5 mēneši. Tieši tā, 5 mēneši tas ir tas termiņš, kurā viņam vajag iekļauties. Uh-huh. Un cik garš ir tas ceļš? Gandrīz 2,5, man liekas, kilometri bija, jā. Bet arī uz Dekciārku tur gandrīz kilometrs, un es neatceros to vecais Ilgstes ceļš, tur arī ļoti tāds, nu, tā nopietns objekts. Un kad tiks uzsākts Dekciārkas ceļa būvniecība? Arī to, ka... Arī šogad? Jā, jo notiek tad visi tad nepieciešamas procedūras, man liekas, pat jau izvēlēts uzņēmums, jā, un tiklīdz būs iespēja viņu uzsāks šos darbus. Paldies par informāciju, paldies par sarunu. Darbie skatītāji, paldies, ka bijāt ar mums savukārt un tiekamies jau nākamajā raidījumā atgādināšu. Šī vakara viesis bija Daugavpils novada domas deputāts, Pikirnieku pamatskolas direktors Aleksejs Mackievičs. Lai jauks vakars!